Ja mājās izceļas ugunsgrēks, cilvēki ar dzirdes traucējumiem var nedzirdēt dūmu detektora signālu. Šiem cilvēkiem paredzēti īpaši detektori, kas pieejami Latvijas nedzirdīgo savienībā par valsts finansējumu. Taču tiem pieteikusies vien neliela daļa no potenciālajiem lietotājiem. Kādēļ tā, skaidroja Artūrs Olševskis. Tas ir īpašs dūmu detektors, kas paredzēts cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem. Viņi nedzird parastā dūmu detektora signālu, tādēļ šis detektors vibrē vai mirgo. Vibro spilvenu novieto zem spilvena, lai pat miegā nedzirdīgais tiktu brīdināts. Dzirdes aparātus Latvijā izmanto aptuveni 25 tūkstoši cilvēku, taču pieteikušies un saņēmuši speciālos dūmu detektorus ir tikai aptuveni 1000 cilvēku. Pirms valsts finansējuma piešķiršanas interese par tiem bijusi 10 reizes lielāka, vērtē Surdo tehniskās palīdzības centrā. Pat mūsu piedāvājumi visi tā kā saukt cilvēkus nav tik populāri, cilvēkam nav laika aiziet, pēc tam pie mums atbraukt, cilvēks uzreiz grib atnākt, nopirkt un viss. Īpašajam detektoram var pieteikties Latvijas nedzirdīgo savienībā. Lai to izdarītu, jāiesniedz vairākas izziņas un arī jāsamaksā 7,11 €. Turklāt jārēķinās, ka no pieteikuma iesniegšanas līdz saņemšanai paies ap 2 nedēļām. Ja pērk uzreiz un bez valsts finansējuma, tad detektora cena ir ap 100 €. Bet detektori būtu svarīgi arī tiem, kuriem ģimenē ir cilvēki bez dzirdes traucējumiem. Mērķa auditorija ir pilnīgi visi cilvēki, dzīvo viņš viens vai kādu citu kopā, jo šodien, tā kā mēs esam divi, viss ir kārtībā. Nākamajā dienā, tā kā cilvēks, kas dzird, aizbrauc ciemos, es nedzirdu. Tā ir problēma. Taču dūmu detektoru ieviešana nav problēma vien nedzirdīgo vidū. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saka, ka, lai gan detektorus uzstāda vairāk, statistika nav iepriecinoša. Dzīvokļos, kur pērn izcēlusies ugunsnelaime, vien 46% gadījumu ir bijis uzstādīts dūmu detektors. Vēl aizvien sastopam vienu daļu cilvēks, kur uzskat, ka, ja man šī uguns nelēma nav notikusi, tad man to šo dūmu detektoru nevajag. Lielākajā daļā gadījumu cilvēki ugunsgrēkos, kuri notiek dzīvojumā sektorā, šie te cilvēki nevis sadeg, bet nosmok. 11% gadījumu ugunspostījumi bijuši tik nopietni, ka nav bijis pat iespējams noteikt to, vai dūmu sensors vispār bijis. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.